Pavasaris togad bija jau ceļā. Siltā saules māmuliņa nepagurusi dzina projām augsto ziemu un bagātīgi apveltīja ar vainadziņiem zilo izbulīti, čakaraino pureni, kā arī citas agrās puķes. Koki, redzēdami puķes tā pošamies, sanāca kopā un nosprieda palūgt saules māmuliņai kādas veltes arī sev, lai varētu līdz ar puķiem ietērpties svētku drānās. Saule uzklausīja koku lūgumu un dāvināja katram pa zaļai drānai, pieteikdama, lai katrs dāvā to drānu vispirms izaužot un izrakstot, kā nu tam tīkot. Liepa, čakla meita būdama jau otrā dienā apvilka zaļo zīda drānu, izauzdama savas lapas siržu izskatā. Smuidrais bērs, redzēdams liepu tik jauki greznotu, arī sāka savas lapas siržu izskatā aust, jo cerēja tādā veidā savaldzināt Daiļavas sirdi. Taču viņa pūles bija veltīgas, jo liepiņa mīlēja nevis viņu bērzu, bet stipro ozolu. Bērs to uzzinājis ļoti noskuma un pār tā vaigiem sāka birt asaras. Tā tas raud vēl tagad katru pavasari. Cilvēki viņa asaras nosaukuši par sulām. Bet staltā priede nemaz nedomāja tērpties tā kā citi koki. Viņa lūdza saules māmuļu tai dāvāt zelta lapas. Saulītī izpildīja priedes lūgumu, ietērpdama to zelta rotā. Kļuvusi pati daiļākā visu koku vidū, priede sāka ar nicinājumu raudzīties uz pārējiem kokiem, bet ilgi tā lepoties viņai neiznāca. Spožās zelta lapas pievilka garām gājējus, un jau pēc dažām dienām priede bija pavisam kaila. Nu, visi koki to apsmēja. Gauži raudādama priede lūdzās saulē, lai tā dāvinātu viņai stikla lapas. Un pirms ausa jauna diena priede bija izgreznojusies ar stikla lapām. No jauna tā lepni pacēla galvu, bet ne uz ilgu laiku. Sacēlās liela vētra un skaistās stikla lapas saplēsa sīkās drumslās. Koki atkal sāka par priedi smieties. No kauna tā nodūra acis zemē un vēlējās, kaut viņai tiktu dotas tādas pašas lapas kā citiem kokiem. Priedes vēlēšanos arī šoreiz saule uzklausīja, bet asaras no viņas vaigiem vēl nebija nožuvušas, kad jau atkal nelaime klāt. Nejauši kāza ar saviem kazlēniem bija pienākusi pie priedes, un pēc īsa brīža priede bija tikpat kaila kā agrāk, un atkal visi koki smējās, cik jaudāja. Nabadzītājs kauna un žēlabām iesāka rūkti raudāt. Asaras bira kā zirņi gar priedes sāniem uz leju. Raudādama tā lūdza saules māmuliņu, lai neatstājot to bešā, bet dodot kaut adatas. Saulei palika priede žēl, un viņa tai dāvāja asas skuju adatas. Citi koki gan par tām smējās, bet priede nelikās to manām, tai labas bija arī skuju adatas. Taču agrākos laikus atceroties, tai vēl šodien dažreiz izspiežas asaru lāses, sveķu piles. Visi koki bija zaļos svārkos tērpušies, tik osis viens stāvēja kails. Kad citi koki jautāja, kādēļ tas sev svētku uzvalku negādājot, osis itin bēdīgs atbildēja, esmu neredzīgs un tādēļ nezināju, vai ziemelis ir projām vai ne, jo baidos, ka bezkauņa var saplosīt dāvinātās svētku drānas. Tagad osis citu pamudināts ar lielu steigu ķērās pie svētku uzvalka lapu izgatavošanas. Bet ātri steidzoties, lapas iznāca nevis gludas un skaistas, bet stūru stūriem ar lieliem dziļiem ierobiem. Kad citi koki pasmējās par viņa ērmīgo apģērbu, tad osis neatteica nekā, bet
Nokaunējies, apņēmās rudenī citiem brāļiem laicīgi apvaicāties, lai atkal nepaliktu pēdējais pie svētu drēbju nolikšanas. Tā arī notika. Rudenī, kad ziemelis sāka tā augstāk pūst, Osis jau jautāja, kaimiņ, vai rudens jau klāt? Tepat aiz vārtiem vien ir, atbildēja kaimiņš Ozols. Osis to dzirdēdams un negribēdams citiem par apsmieklu atkal pēdējais palikt, bir, pats pirmais nobirdināja savas lapas. Citi koki vēl bija pilnā zaļumā, bet aklais Osis jau stāvēja pliks un kails, un ziemelis pa viņas zariem varēja brīvi trakot un plosīties. Tā arī vēl šodien Osi sauc par aklo koku.